Tūdaļ sāksies kārtējā spēle LV Florbola virslīgā vīriešiem. Šodien šeit Lielvārdē ciemojās Kocēnu Rubene. Bet uzreiz kārtējā kļūda piespēlē, šoreiz pieredzējušies Balodis izdod nepareizu piespēli. Pēc tam divu pieredzējuši buku cīņā Balodis atbruņo Aivi Kusiņu. Pret Lielvārdu neviens nav atzīmējies ar precīzu metienu šajā sezonā. Mihailovskis izcīna bumbu. Žukels Sandijs, ne ar to pusi, nedabū bumbiņu vārtu tīklā. Gēls atbruņo Mihailovski, bet nav viņiem skaidrs pārsvars. Mētā aizsargā. Ir visādas neapmierinātības izpausmes. Te bīstam epizodu garām vārtiem aizmet Ingars Matisons. Var teikt, ka joprojām Ingaram īsti nevadās šajā sezonā vārtu gūšana, lai gan kopumā zināms, kā ļoti labs noslēdzējs. Kas šeit atkal notiek? Fogels rūpja kļūda. Metiens Nazaros nosēžas metiena līnijā, bloķē raidījumu un jau pats veido uzbrukumu. Markus pieslēdz, viņš Kusiņu Aivs met no asa leņķa, bet Lārs Knoks nosacas to vārtu stūri un mums joprojām divas apaļas nulītes uz rezultātu tablo. Vēl viena kļūda Rubenai iesākot uzbrukumu. Nazarovs ekstra piespēle. Varbūt nedaudz neprecīza. Pieslēdzies Juris Zilbers, tūs distances izdara metienu, bet tiek ar šo raidījumu galā Puzuls. Un te jāmet bumba vārtos Gvido Grunbergam. Likums sakarīgāks būtu, piemēram, 2-2 uz rezultātu tablo. Bet, allaži kaut kas uzbrucējiem ir laukuma saimnieki, jo trešdaļa tikko ir sākusies, visi ir atpūtušies. Prasa pret sevi pārkāpumu Mihailovskis. Kļūdās Matisons, pazaudē viņš bumbu, neprecīzu piespēli. Grunbergs gan arī saminstinās. Satuvinās un mēģina dabu bumbu tālajā vārtu stūrī. Tad patās arī Nīgs Blumfelds ar 13 un 7 spēlētājiem jau ir vismaz 10 punkti. Visi var iemest, bet viss nonāk pie tā, ka Ritvars Bērziņš izskrien vienatnē pret Raivi Puzuli. Tā sanāk šodien, ka bīstamākās epizodes, kad ir vairākumā komandas, sanāk tām komandām, kuras tajā mirklī spēlē skaitliskajā mazākumā. 13 numuru cīņa. Skarā būtu asumi, bet tomēr viss beidzas laimīgi. Nav asumi un Ritvars Bērziņš skaitliskajā mazākumā raida bumbiņu vārtos. Tas, kas brieda jau gan Rubenes vairākumā, gan tagad arī Lielvārdas vairākumā, beidzot nobriest un Stamīns metiens atsit bumbiņu vārtu priekšā Knoks un pēc tam tiek galā arī ar Aivja Kusiņa. Neizdodas nokontrolēt bumbiņu, vairāki kritieni, arī šeit silpi klusē un Rubenes pretuzbrukums Buhrots, laba pozīcija metienam Hugo met. Žukelis tomēr bumbas ceļā, spēcīgākā vairākuma brigāde, kur izveidoja pāris labus pusmomentus pirmajā vairākumā, bet te laba epizode neizdodās arī šoreiz. Dūmiņš laukumā kopā ar kā darāmas lietas, kā dabu bumbiņu vārtos. Celms pa kreiso malu bīstam epizodu Matīs ar fintu zem vārtu pārlikņa. Rubenes līderis gūst vārtus un panāk 2-0. Lielvārdi varbūt, ka mazāk sāks domāt par spēli aizsardzībā. Un vēl viens izcils metiens. Rihards Avots vārtu devītniekā 3-0 īsā laika sprīdī. 2 precīzi metieni Kocēnu Rubenai, un tas jau ir ļoti. Vēl viens moments, Māris Pārts met un Puzuls vēl. Jēgara metiens un arī ar šo metienu Lauris Knoks tiek galā. Tūtānu pēc tam gan neizdodas apspēlēt Poli. Matīs ekstra piespēle uz Tūtānu. Un piespēle gar vārtiem un Matīs Pēters Polis tomēr dabū bumbiņu Laura Knoka sargātajos vārtos.
panākot 1-3. Rezultāts tieši tāds kā pirmā apļa spēlē. Matisons atstāja bumbu Bērziņam, Ritvārs metīs, met Puzuls atsit un pēc tam divreiz no vārtu priekšs vēl Mihailovskis. Vēl viens metiens, arī tas tiek bloķēts, nošaud pretiniekus, bet tas neko nedod. Arī šeit nav metienu precīzi un Mihailovskis arī nedabū bumbiņu vārtos. Rubene ar identisku rezultātu, kā zaudēja abu komandu pirmajā spēlē. Pretinieku laukumā spēja revanšēties ar rezultātu 3-1 un